Kādas ir slimības, kas var rasties narkotiku lietošanas dēļ, vai arī pusauģi var saslimt nopietni? Pašas narkotikas kā tādas slimības neizsauc. Viņi var kaut kādus sarežģījumus vieniem vai otriem orgāniem. Ja? Piemēram, viņi var izsaukt aknu darbības traucējumu, kuru dēļ parādās problēmas ar puņķzarnu traktu, problēmas ar ādu. Var izsaukt problēmas ar galvu, ja, kad bērnam, teiksim, pasliktināsies atmiņa, var pasliktināties redze, sekmes, vēl kaut kādas citas lietas. Pirmā vieta ir arī narkotiku lietotāju vidū ir traumas, kuras viņi gūst apreibuma laikā. Ja, un tas traumas var būt visdažādākas. Ja. No viegliem līdz ļoti smagiem, kur atstāja iespaidu uz visu atlikušo dzīvi. Vai apreibināšanās palīdz pieaugt? Ja meitenes vai zēni sāk lietot apreibinošas vielas, viņu aknas sāk strādāt sliktāk, izmainās ādas krāsa, viņa kļūst pelēcīga, grumbuļaina, ja, un tad jaunieši 11 gadu vecumā var izskatīties kā 40 gadu vecuma vai 50 gadu vecuma. Tādā gadījumā viņi kļūst vecāki, jā, bet citādi nekādā gadījumā tas nevar palīdzēt. Vai ir kādas zāles, kas palīdz ārstēt narkotiku lietošanas sekas? Protams, ir zāles, ar kuriem var ārstēt sekas, bet jūs pareizi teicat, ka tas ir sekas. Un bieži vien tā ārstēšana ir ļoti ilglaicīga, dārga un nevienmēr ir tikpat efektīva, kā mums gribētos. Tāpēc pats galvenais nelietot. Un ja tomēr ir uzsācis jaunietis, pēc iespējas ātrāk griezties, jo kad māja ir liesmās, jā, visvieglāk apturēt to liesmu, kamēr uguns tikko ir izcēlies.